galos. Es jau neceļu. Pagriezies. Tā, tu necelies, ka celi. Necelies. Tā. Nu, skaties. Es tikai atzīmēšu. Jā, labi. 1922. Jā. Vai, cik es maziņš esmu bijis. Un kas tur? Kas tur augstāk? Nu, tā taču esmu mēs. Nē, tur vēl augstāk. Nu, tas. Tas jau tavs tētis. Mēs nespējām sailītītīt, kaut arī kļūst mums pirmā galva, tikai dzīvot neapnīk. Atcerosies jaukos brīžus, sirds no jaunā puses sāk. Tad es saku paldies dzīvi, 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 dzīvi. Andreja, atkal no visas pudeles un augstu. Es tev labiņš, nu nebūs labi. Nu nebūs labi, pēc tam atkal Rīkus sāpēs. Nu, vai ņemsi kaut ko? Jā, vajadzētu jau kaut ko. Ka nekā pirmā alga dzimtu nepic tik ilgiem gadiem.